Pustošo negaisu un vētru skartajās teritorijās šodien valda rosība. Jāatbrīvo ceļi no sagāztajiem kokiem, izsisto logu vietās jāievelk pagaidu plēvis. Kopā nodrītie postījumi vēl nav aplēsti, bet jau tagad skaidrs, ka atgūšanās no dabas stihijas prasīs daudz darba, krietnu laiku un arī vairākus miljonus eiro. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Dodoties uz Dobeles pusi, vēl šodien vētras sekas redzams visai labi. Krusa, kas daudziem nesusi postu, nokususi, toties ceļmalā sakritušie koki joprojām redzami labi. Citi salūzuši vidū, citi izrauti ar visām saknēm. Gardenes ciemā koki sagāzušies tieši starp daudz dzīvokļu namiem. Skats visai sirreāls. Dzirdams motorzāģi skaņas. Viss šitie bija uz ceļiem, tur viss bija satiksme, viss bija ciet pilnībā arī. Kā mēģināja ātri, sarunāja darbā, RT grupa man iedeva traktoru. Es ātri atbraucu, vēlāk mašīnas ar nebūtu neviens garām tikušas. Izmantojam iespēju, kamēr var. Pazvanījām, sarunājām, ļāva tos, kas ir ceļa. Pagaidām tos pārējos neļauj ņemti. Bet tā it kā cīnamies kaut ko. Vairāk šajā galā sakritis ir. Vienam pazīstamajam uz mašīnas arī uzgāzās. To, kas novāks pārējos kokus, vietējie nemācēja teikt, norādot, ka šobrīd atbildīgiem dienestiem visdrīzāk ir aktuālākas problēmas, kur izcināt. Piemēram, tas, ka liela daļa Dobeles novada iedzīvotāji pat apmēram diennakti pēc vētras joprojām bija bez elektrības, tai skaitā arī gardenieši. Novada pašvaldībā stāsta, ka vētrā cietušo ir tiešām daudz. Šīs pirmās dienas un pirmās stundas, jau, ko mēs veltam, tas ir tie primārie darbi un uzdevumi, kas jāizdara. Nedomājot varbūt par kaut kādiem lielākiem naudas pabalstiem, bet attīrīt ceļus, ielas, iebrauktuves un faktiski arī tas, kas vajadzīgs, lai sasektu mājām jumtus, izsistos logu stiklus, tātad plēvēm arī aizliktu. Nu, primārais faktiski, lai tie īpašumi netiktu vairāk bojāti. Ja. Vētrā smagi cietuši arī citi novadi. Jaunpilī vairāku māju un automašīnu stikli izsisti, dārzi izpostīti. Abelēs karājamies palikuši vien pāris āboli, nobiruši pīlāģi. Bet šajā piemājas dārzā notur augušajiem augļiem un dārziņiem krusu nav pārcietis nekas. Dārzā pilnīgi nekas ar avenes, bietes, burkāni, ķirbi, kabači, viss līdz pēdējiem sasists. Nekas nav. Avenes bija tik skaistas, rudens avenes bija. Visas nav, gan kaimiņiem, gan mums, bet man siltumnīca ir vesela. Kaimiņam sasista te patās. Vētra lielu postījumu nodarījusi arī Jaunpils slēpnumam – pilī. Krūsa izdauzījusi vairāk nekā 40 pils slogu, kur rūtīs pašlaik plīvo aizsarg plēve. Smagi cietis arī senais pils jumts, kas uzlikts tālajā 1905. Gadā. Tagad tas būs jāmaina, darbu izmaksas būs mērāmas miljonos. Vispirms, protams, bija bailes, tieši tad, kad šīta krusa bija bailes, pirmkārtām, protams, loģiski par sevi. Pēc tam mēs sapratām, kad ir jābaidās, ka mēs visi esam veseli un dzīvi un viss ir forši. Bet tad, kad mēs ieraudzījām iznākot ārā šos te nodarītos zaudējumus un kaitējumu pilī, pils fasādei, pils logiem un šos te krusas graudus līdz potītēm, tad, kad sāka kolēģis skriet no pils stāvvietas ar asarām acīs un teika, ka visas mašīnas ir sasistas, nu, tad jau sākās tāda mērena panika. Un tad, kad mēs tiešām aizgājām līdz senajām dzirnavām, līdz dzirnavu šūnim, kuram mēs uzlikām pagājušajā pavasarī pilnīgi jaunu jumtu, un jumts patreiz ir vienkārši tas atsaurumos kā no ložmetēja, tad asaras bija mums visiem. Pils un tai blakus esošajās teritorijās šodien notika talka, lai to atbrīvot no sabirušajām lapām un zariem. Talcinieku skaits apmēram 50. Talkoja ļaudis no Tukuma, Dobeles, Ikšķils, Saldus un pat turisti no Igaunijas, kas ieraugot nodarīto arī izteica savu vēlmu piedalīties. Krišs Kairis, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.